Labdien! Es gribu sākt ar stāstu par to, kas ir mana motivācija, kas ir tas, kas mani no rīta pieceļ no gultas. Un tā ir apziņa, ka es varu izaugt. Kaut par vienu milimetru, bet izaugt. Jo salīdzinoši nesen es nonācu pie secinājuma, ka vienīgais, kad ir tikai viens cilvēks šajā pasaulē, ar ko es esmu gatavs salīdzināties. Un tā esmu es vakardien. Man liekas, ka pieredze ir tas unikālais, ar ko ir vērts dalīties mums līderiem. Daloties stāstos par to, kas mani ir veidojis kā līderi, kas ir tie mani iekšējie motivācija, kas ir manas vērtības, kas man palīdz šo dzīvi dzīvot pilnvērtīgi, kā lielu uzņēmumu vadītājai, kā līderei, galu galā vienkārši kā cilvēkam. Tas ir tas, ar ko es vēlos dalīties ar jums šodien. Pieturzīmes, kompas, tās tie punkti, kas man palīdz noturēt fokusu un dzīvot patiešām pilnvērtīgu dzīvi. Es gribu sākt ar stāstu. No savas bērnības. 18 savus pirmos dzīves gadus es esmu nodzīvojis Padomju Savienībā. Un kopš es sevi atceros, es vienmēr esmu sev uzdevusi jautājumu, kāpēc es esmu piedzimusi vissliktākajā zemē, vissliktākajā valstī uz zemes. Un mana bērna loģika nebija nekādā veidā saistīta ar politiku. Mana loģika bija ļoti vienkārša. Ja es nevaru veikalā nopirkt tādas drēbes, kādas man patīk, ja apavi, ko man pērk vienmēr, man spiež, un tie cilvēki, kas atbrauc no ārzemēm, stāsta, ka tur ir labi, tad kaut kas šeit nav kārtībā. Un es diezgan labi atceros, kā 80. Gadu beigās es stāvēju pavisam netālu no šīs vietas Smiltenes universāla veikalā, kur aiz stiklotām durvīm stāvēja Milton džinsi, nu, nekas baigas malks, bet tomēr dilstošie, un sapratu, ka es viņus nevaru iegūt arī šos, jo viņi bija ļoti dārgi, mani vecāki to nevarēja atļauties, un es ar tādu nolemtību to skatījos un domāju, Levis džinsi, es biju iedomājusies 501. Modeli, kuri man tik labi izskatītos, un ja es vēl varētu būt kulta grupas Depeche Mode koncertā, tie būtu augstākie griezti, ko es varu sasniegt. Un tad, 98. Gada 3. Septembrī, es tērpusies, Levis 501. Modeļa džinsos. Stāvēju Lielupcenes kortos un gaidīju, kad uz skatuves uzkāps Depeche Mode. Un koncerts bija labs. Un es to izbaudīju. Bet jūs ziniet, tajā brīdī, nes kāpēc es jūtos aplauzusies, jo no vienas puses mans sapnis bija piepildījies. Tā pašā laikā es sapratu, ka gribas lielāku kaut ko, ambiciozāku, ka tas sapnis ir bijis par mazu. Un lieli sapņi, ambiciozi sapņi, neaizsniedzami sapņi ir tas, kas mani dzen un tas, kas mani iedvesmo. Un tā, piemēram, 4 gadus atpakaļ, kad mēs sapratām, ka mums ir būtiski jāpalielina savus digitālais nospiedums Latvijā, un mēs izlēmām veidot jaunu portālu, tirgus jau bija ļoti piesātināts. Tādi milži kā Delfi, tādi supervaroņi Latvijas vietējie kā draugiem LV sēdēja stingri savās pozīcijās. Un 4 gadi. Ir pagājuši, mēs esam 4. Pozīcijā. Te mēs esam. Bet mēs neapstājamies. Šobrīd mēs strādājam atkal pie jauna digitālā projekta, kuru mēs iekšēji saucam par Baltflix. Ambīcijas mums ir milzīgas, un pateicoties mūsu līdzinējiem sasniegumiem, tieši Latvijas komanda ir tā, kas vada šo attīstību. Kā lielos sapņus piepildīt? Tam ir vajadzīgs spēks, un tas no kaut kurienes ir jāņem. Un tādēļ tālāk es gribu runāt par to, kur es atrodu šo spēku. Kad 2007. Gadā man izvēlējās par tālaika akcionāri, par MTG vadītāju Latvijā, es godīgā sacensībā ar citu konkurentu vinnēju un kļuvu par uzņēmumu vadītāju. Un, lai gan es turējos ļoti braši,
Tajā brīdī, kad man bija jāsāk uzņemties atbildību, pieņemt lēmumi, atbildīgie, pirmie atbildīgie lēmumi, man kājas bija augstas, es jums teikšu godīgi. Un pēc neilga brīža, un es ļoti labi un spilgti atceros to dienu, es burtiski atceros līdz tam detaļai, kas man bija mugurā un kurā vietā birojā es atrados. Es piefiksēju, ka es aizvien vairāk un jebkurā situācijā mēģinu atbildēt, kā būtu rīkojies mans iepriekšējais vadītājs, jo viņš taču bija labs vadītājs. Un uzdodot šo jautājumu, es vienā brīdī biju sevi iedzinusi savu ķermeni tādā stresā, ka viņš bija saspriņas no galvas līdz kājām un kaut kur saules pinuma rajonā bija sakoncentrējušās bailes. Visas pasaules bailes, ko es tajā brīdī varēju savākt, bailes kļūdīties, bailes pieņemt nepareizu lēmumu. Un, jā, man grūti pateikt, no kurienes nāca toreiz tas impuls, bet es atradu savu metodi, kā ar šīm bailēm strādāt. Un tas bija ļoti nozīmīgs pagrieziens manā karjerā. Un šo metodi es saucu, kas ir vissliktākais, kas var notikt. Ja es pieņemšu nepareizu lēmumu, ja es kļūdīšos, kas ir vissliktākais, kas var notikt? Mēs pazaudēsim klientus, mēs pazaudēsim tirgus daļu. Un kādas tam būs sekas? Un šādā regresa kārtībā, izpildot šo vingrinājumu, mēs varam nonākt līdz ļoti eksistenciāliem jautājumiem, kas veido mūsu pamatu. Bet faktiski tas brīdis man ļāva apjaust, ko cilvēki domā, kad viņi saka, nu tas gan ir ar aknām, nu tai gan ir iekšas. Mans tulkojums šiem vārdiem ir, tas nozīmē, šis cilvēks ir gatavs skatīties acīs savām bailēm, atpazīt un pārstrādāt. Šajā sakarībā ļoti svarīgs ir jautājums par kļūdu kultūru mūsu uzņēmumos. Vai mēs ļaujam kļūdīties un cik reizes un kā mēs uz tām rēģējam? Un lielā mērā tas atbild uz jautājumu, kas ir mūsu research un development virziens, cik mēs tajā esam gatavi ieguldīt resursus. Bet atgriežoties pie salīdzināšanās vai mērīšanās ar citiem vadītājiem, ar saviem priekšgājiem vai citiem, jā, ir ļoti daudz harizmātisku līderu un mēs no viņiem varam iedvesmoties. Bet tikai atrodot savu iekšējo kodolu, savu spēku, savu īpašo pieeju, mēs varam rast spēku sevi. Un mana personīgā izaugsme ir mans lielākais iekšējais motivators, kas man dzen uz priekšu. Cilvēki, mūsu komanda, atpazīst patiesu rīcību un spēja to atšķirt no iestudētas. Ja es esmu atradis savu kodolu, savu īpašo pieeju, tad visa mana rīcība balstās manā patiesajā es. Un komanda to jūt. Komanda jūt, ka es zinu, ko es daru, ka man rūp, ko es daru, ka es esmu gatava iet kopā ar komandu, ka es personīgi pielieku savas pūles, lai mēs kopā sasniegtu mērķi. Jā, var mēģināt izlikties un tēlot, bet pirmām kārtām tas ir sarežģīti. Tas prasa piepūli. Vieglāk ir būt pašam, ja tu notici sev, ja tu patiešām atrodi savu īsto es. Un šajā sakarībā es gribētu teikt arī, ka es neticu, ka var nodalīt, pilnībā nodalīt darbu no ikdienas. Ka pateikt, ok, es aizvaru biroju durvis un es esmu pilnīgi cits cilvēks. Es domāju, ka tad tēlošana ir vienā vai otrā pusē, vai nu darba pusē, vai nu personīgajā pusē. Un man grūti noticēt, ka tā var būt patiesu gandarījumu par savu dzīvi. Izvēloties nemērīties ar nevienu, uzticoties sev, faktiski mēs uzņemamies pilnu atbildību par sevi, par savu rīcību, par visu savu dzīvi. Mēs izvēlamies uzticēties savām zināšanām, savai pieredzei un saviem lēmumiem. Un tas prasa drosmi, jo faktiski uzņemoties atbildību, mēs vairs neļaujam sev meklēt attaisnojumus tirgus izmērā, konkurentu riebeklībās vai jebkādās citos ārējos apstākļos. Mēs tai vietā, lai meklētu attaisnojumus, sākam rīkoties.
Mēs iezīmējam virzienu, vīziju un mērķi. Mēs identificējam resursus, komandu, investīcijas un mēs rīkojamies. Tomēr uzņemoties atbildību līderim ir viena blakne un tā ir zināma deva vientulības. Jo tajā brīdī, kad ir jāuzņemas atbildība īpaši par kļūdām, par neveiksmēm, nav uz ko nogrūst, jo es esmu izvēlējies uzņemties atbildību par visu, ko es daru. Un atkal šeit palīdz mans kodols. Tās vērtības, uz kurām es balstu savus lēmumus tam, kam es ticu, tas ir tas fundaments, kas iezīmē mani gan profesionālajā pasaulē, gan arī plašākā nozīmē eksistenciāli, kā es sevi redzu šajā dzīvē. Mana izglītība, pirmā izglītība, ir psiholoģija. Tur es studēju psiholoģiju, es uzsāku pietiekam nejauši, tomēr man jāsaka, ka šī izglītība ir ļoti nozīmīga manā dzīvē. Tā ir ietekmējusi man domāšanu, tā lielā mērā ir izmainījusi manu personību. Un ļoti īsos vārdos sakot, tā pamat atziņa, ko es guvu psiholoģijas studijās, ir katrai cilvēka rīcībai ir iemesls. Un šis iemesls ļoti bieži nav racionāls. Tikai iedziļinoties savā uzvedībā, izprotot, kāpēc es rīkojos tā, kā rīkojos, kāpēc pieņemu tādus lēmumus, kā es pieņemu, es varu iepazīt, akceptēt sevi. Un tikai tad, kad es esmu pieņēmusi sevi, es varu līdzīgi iepazīt un akceptēt citu cilvēku rīcību. Mēģināt saprast viņu rīcības motīvus iedziļināšanās manu kolēģu rīcībā, mēģinājums nevis vērtēt, bet izprast, kāpēc rīcība ir bijusi tieši tāda un ne savādāk, lielā mērā palīdz dibināt savstarpēji uzticamas attiecības un rezultātā panākt jaudīgus rezultātus. Un šie ir ļoti svarīgi soļi emocionālās inteliģences izaugsmas virzienā. Attiecībā uz kompetenci, vai līderim ir jāzina viss? Un gadus 3-4 atpakaļ man bija situācija, kad vienam no mūsu svarīgiem komandas spēlētājiem bija liels problēmas ar laika menedžmentu. Un tajā laikā coachings jau sāka kļūt par New Black, ļoti tāda populāra tēma, kas visiem ir jāzina, un man likās, coachings ir tas, ko es tagad mācīšos, un tagad es varēšu palīdzēt saviem kolēģiem. Vienlaikus es sev uzdevu jautājumu, bet vai tiešām man ir laiks apgūt šo, un vai es varēšu kļūt par tik profesionāli, lai tiešām palīdzētu savam kolēģim, un atbilde bija saistīta ar resursiem. Nē, man laika nav, un toreiz mēs nolīgām profesionālu coachu, un situācija tika atrisināta ļoti veiksmīgi, bet tātad attiecībā uz kompetencēm droši vien te galvenais ir izvērtēt. Ja kāda kompetence ir vajadzīga īstermiņā, konsultants droši vien būs tas, kas būs visnoderīgākais. Ja kāda kompetence ir nepieciešama padziļināt un ilgtermiņā, iespējams, ka mums ir vajadzīgs kāds jauns, spēcīgs komandas biedrs, kurš var mums šo kompetenci pienest, un tieši tā bija panākuma atslēga saistībā ar mūsu, manis jau pieminētā, jaunā digitālā resursa skaties LV palaišanu, kad mēs mūsu komandā ienāca cilvēks ar ļoti spēcīgu digitālo kompetenci vienlaikus, šodien ir iepriekš runāts par digitālajām kompetencēm, ir diezgan skaidrs, ka šī digitālā kompetence, zem kuras es saprotu to, ka mums ir jābūt pamata izpratnei par to, kādas iespējas dod jaunās digitālās tehnoloģijas un kā tas ietekmē tieši mūsu biznesu, ka tās ir jāapgūst pilnīgi visai komandai. Un vienkāršā atbilde par kompetencēm ir tāda, vai ir jāzina viss, nē, nav jāzina viss, bet ir jāspēj identificēt, vajadzības un jāzina, kurā plauktā meklēt vajadzīgo instrumentu kasti. Attiecībā par komandu. Komanda ir izcili svarīga, lai sasniegtu mērķi, lai sasniegtu rezultātu. Un atkal gribu teikt, ka līderis ir 100% atbildīgs par to, vai komanda to sasniedz. Jo tieši līderis ir tas, kas izvērtē, vai mana komanda ir tieši tāda, kāda man tā ir nepieciešana.
gan individuāli, gan kopā, kā komanda. Vai es esmu devis precīzus uzdevumus šai komandai, vai viņu rīcībā ir nepieciešamie resursi, vai es esmu devusi regulāru un konstruktīvu atgrieznisko saiti, un vai specifiskajai situācijai šī komanda ir piemērota. Īsāk sakot, līderim ir jāuzņemās atbildība par komandu. Un attiecībā, ja kāds no komandas dalībniekiem nav spēcīgs, nedomājiet, ka tikai jūs to pamana visa komanda, un tādēļ ir ļoti rūpīgi jāizvērtē, vai vājais ķēdes posms ir tā vērts, lai to paturētu. Un es izvērtēšanai izmantoju ļoti vienkāršu matricu, kurā es apskatu attieksmi un sniegumu. Un ja ir problēmas ar attieksmi, ar sniegumu, tad to vēl var labot. Bet ja ir problēmas ar attieksmi, tad tas ir toksiski. Un toksiski cilvēki spēj sagraut visspēcīgākās komandas. Un rezultāts ar ārkārtīgi retiem izņēmumiem būs pozitīvs. Vēl viena svarīga funkcija līdera ikdienā es saucu par transformatoru, jo varētu jau teikt, ir vajadzīga iedvesma un visus mērķus mēs sasniegsim. Bet ja līdz mūsu mērķim ir kā līdz mēnesim, tad ar iedvesmu būs vien pa maz. Ir jāsadala pa posmiem, ir jāpārtulko šie izaicinājumi saprotamā valodā, ir jāidentificē resursi un kompetences. Un tas ir racionālais pamats iedvesmai. Grūtības un riskus pārvērst iespējās, kļūdas un neveiksmes padarīt par mācību stundām, kas palīdz mums augt lūk, tā ir līdera loma kā transformatoram. Un, protams, sasniegtos rezultātus nosvinēt. Un tādēļ nobeigumā gribu runāt par gandarījumu. Ir svarīgi, ir izcili svarīgi, svinēt uzvaras kopā ar savu komandu. Vienlaikus ir jāsvin arī savas individuālās uzvaras. Piemēram, savu uzvaru, kad es iemācījos stāties pretī savām bailēm, es nevarēju svinēt kopā ar savu komandu. Tā bija mana individuālā komanda. Un šādas manas iekšējās individuālās uzvaras es cenšos piefiksēt. Un ne tikai savā prātā vērt kā krelles šos gandarījumu momentus un krāt, bet arī pierakstīt. Jo tajos brīžos, kad ir melnā strīpa, kad liekas nekas nesanāk, ir svarīgi atvērt šo gandarījumu kladīti un palasīt un pateikt sev, nav jau tik traki, ir jau arī gaišie brīži. Īsāk sakot, lai jums ikvienam izdodas atrast savu iekšējo kodolu, noticēt sev, un doties pretī jaunām uzvarām. Paldies! Aplauz brīdis! Baiba Zuzen! Palūkosimies, ko cilvēki ir teikuši par līderu galveno spēku. Lūk arī, tā teikt, doma mākonis, vai tev arī par šo baibu ir, kas sakāms, harizma, tad harizma komanda iedvesma, vēlreiz harizma, tad empātība. Nē, harizma ir, patiesību sakot, harizma liktos intuitīvi, tas pirmais, vai ne, kas ir tas galvenais spēks, bet man liekas, ka tā uzvarošā kombinācija ir, kā jau es minēju, ka tā harizma nav kaut kāds emocionāls dzīvnieks. Harizmai ir arī ļoti spēcīga racionālā komponente. Sirds un prāta līdzsvars, vai ne? Liels Lai paldies. To atrodam. Jā, paldies, baibai!